Godātais Danusevičs kungs, cienījami pedagogi, izglītības vadītāji un izcilas izglītības entuziasti. Vispirms šodien mēs pieminām Ukrainu, ir Ukrainas neatkarības diena un vienlaicīgi diena, kopš 6 mēnešiem ir sācies karš pret Ukrainu. Ukraina varonīgi pretojās. Mēs esam visi pārliecināti, kad Ukraina uzvarēs, un Latvija ir bijusi solidāra, ir solidāra un būs solidāra ar Ukrainu. Tagad pie šodienas. Mēs šodien godinām skolotājus, skolas un gimnāzijas, kas ir ieguldījušas milzīgu darbu mūsu skolēnu talantu izkopšanai. Un par talantiem jau Danusevičs kungs runāja. Tie ir jāprot atpazīt un tie ir jāprot izkopt. Un tas ir tieši tas, ko jūs darat. Iespējams, ka tieši jūsu skolēni veidos nākošo pedagogu, zinātnieku, valstsvīru un valstssievu paudzi. Šajā svētīgajā darbā nav neviens labāks par skolotāju. Jo skolotājs ne tikai dalās zināšanās, padara mācīšanos interesantu un jēgpilnu. Es, protams, atceros arī savas skolas gadus, kur bija tādi skolotāji, kas man likās ļoti interesanti, pasniedz savas stundas un kas man interesēja, un bija tādi, kas nepārāk. Bet katrā ziņā mēs esam šeit izcili skolotāji, un kuri arī iedvesmo, palīdz uzstādīt un sasniegt skolēnam savus mēķus. Iespēja ikdienā veidot jaunās paaudzes raksturu un jaunās paaudzes nākotni, savukārt piešķir jēgu skolotāju darbām. Par pedagogiem tādēļ jākļūst viedākajiem, ētiskākajiem un emocionāli inteliģentākajiem mūsu sabiedrības locekļiem. No tā ir atkarīgs, kā veidojās mūsu sabiedrība nākamajās paaudzēs. Laikos, kad izglītība bija grūti pieejama, skolotāja amats bija sociālā prestīža simbols. Šobrīd informācija ir visapkārt, gan kvalitatīva, gan nekvalitatīva, gan patiesa, gan melīga. Un mums ir jāprot atšķiet, kas ir kas. Taču zināšanu apguvē joprojām ir vajadzīgs mentors, tātad zinošs pedagogs. Var teikt, ka pedagoga nozīme informācijas pārbagātības apstākļos ir tikai pieaugusi. Šobrīd prasības pret pedagogiem ir daudzkāršojušās. Pedagogiem šodien ir jāprot pašiem radīt mācību materiālus, pašiem radīt saturu, mācīt gan klātienē, gan attālināti, un kas man šķiet visgrūtāk, ir hibrīdā formā. Bet to jūs visi, protams, protat, tāpat arī Covid laikā jums bija jānodrošina epidemioloģiskās prasības. Un par spīti daudzajām vakancēm skolās jums ir arī jāprot izpildīt visas birokrātiskās prasības un nodrošināt to, ka stundas tomēr notiek. Es uzskatu, ka nākamajai Saeimai un valdībai svarīgai prioritātei ir jābūt izglītībai. Jārisina jau tagad sasāpējušās problēmas, ar kurām pedagogi saduras ikdienā, un, protams, arī tās problēmas, kas vēl nāks klāt pie esošajām. Pedagogiem ir nepieciešams adekvāts atalgojums, sabalansētas slodzes un atbalsta mehānismi. Šīs problēmas ir jāskata un jārisina kompleksi. Te nepietiek ar plāksteru līmēšanu. Un tagad ar cieņu un abrīnu es gribu izteikt jums vislielāko pateicību, ka jūs par spīti visām grūtībām turpināt savu misiju, savas misijas darbu. Jūsu darbs ir ļoti nozīmīgs jauniešiem, bet ne tikai viņiem, bet mūsu sabiedrībai kopumā un visai mūsu valsts nākotnei. Un tādēļ es jums esmu pateicīgs katram personīgi par ieguldīto darbu, kopjot Latvijas jaunos talantus. Paldies jums!